Lai gan vēl neoficiāli, bet valsts prezidents Edgars Rinkēvičs partijām jau licis noprast, ka par nākamo premjerministru viņš nominēs Eviku Siliņu no jaunās vienotības. Tātad sarunas par jauno valdību varētu turpināties viņas vadībā. Bet kādi un cik politiskie spēki strādās nākamajā koalīcijā? Par to Kriš Skairis. Visi pieci politiskie spēki, kas joprojām saglabā izredzes darbam nākamajā valdībā, šodien tikās uz kopīgu diskusiju pie prezidenta. Jaunās vienotības Zaļo un Zemnieku savienības apvienotā saraksta, Nacionālās apvienības un progresīvo saruna Rīgas pilī bija īsa, vien apmēram pusstunda. Lai gan tā neievies lielāku skaidrību par nākamās koalīcijas sastāvu, šobrīd izkristalizējusies nākamās valdības potenciālā vadītāja. Esmu pilnīgi droši, ka pēc šodien dzirdētā no valsts prezidenta Evika Siliņa būs nākamā premjera amata kandidāte. Taču kas būs Siliņas un jaunās vienotības partneri, zināms šobrīd nav. Vistraknāko sarkano līniju darbam piecetā novilkus Nacionālā apvienība, kas ideoloģisku neskrītību dēļ valdībā nevēlas sadarboties ar progresīvajiem. Man grūti spriest, vai man izdosies visus piecus apsēdināt. Bet aicināt jūs aicināsiet? Es varētu aicināt, bet es vēl apspriešu, jo nu, skaidrs, ka šodien arī Nacionāla apvienība iezīmē, ka viņiem nav interesanta tā sadarbība ar progresīvajiem. Nu, vai viņi arī neatnākt uz manu aicinājumu kaut vai uz pirmo tikšanos, man grūti spriest, pakonsultēsimies ar viņiem. Lielas cerības par piecu partiju koalīciju nelolo arī prezidents. Ziniet, es kaut kur lasīju laikam akadēmiju tādu interpretāciju, ka es pamēģināšu piespiest visas piecas partijas. Tik nevis es neesmu pēc konsultācijām. Es redzu, ka ir iespējams diezgan daudz variē četru un trīs partiju ieturos. Pēc oficiālas nominācijas saņemšanas jaunās vienotības virzītā premjeras kandidāte sarunas apņēmusies sākt pēc iespējas ātrāk. Turklāt spiedienu veikt sarunas raiti izdara arī prezidents, kurš cer, ka par jauno valdību Saeima varētu balsot jau septembra pirmajā pusē. Šo procesu vilkt nevar, ka es tiešām ņemot vērā to, ka ir jāgatavo nākamā gada budžets. Ņemot vērā to, ka ir vesela rinda jautājumi, kas nu, ir neatliekami risināmi. Rinkēvičs Siliņu nākamās premjerministras amatam varētu nominēt jau rīt, kad plānot abu amatpersonu tikšanās. Krišs Skairis, Ivans Milovs, Olofs Peršavics. Latvijas televīzija.